Izlietoto katalizatoru pārstrādes rūpnīcas būvniecība Dienvidkurzemē varētu nerealizēties. Pret to ir gan vietējie iedzīvotāji, gan pašvaldības domnieki. Lielākā neskaidrība ir par ietekmi uz vidi, ko atstās šī rūpnīca. Turklāt ekspertu slēdziens vēl nav saņemts. Tikmēr rūpnīcas pārstāvi saka, pašvaldībai līdz ar to var iet secen gan jaunas darba vietas, gan arī investīcijas. Turpina Arguts Pakalns no TV Kurzeme. Izlietoto katalizatoru pārstrādes rūpnīcas būvniecības ieceres sāga netālu no Grobiņas ilgst jau 4. Gadu. Domes sēdē, kurā bija paredzēts lemt par projekta virzību, gāja karsti. Nebija par ko balsot. Visi priekšlikumi balstās tik un tā uz stāstījumu un nav cipari, kuri būtu konsekventi un būtu uz biznesa virzīti vai uz analogu rūpnīcas kaut kur tūmā vai tālumā, ko mēs varam dabā pārbaudīt. Arī vietējie iedzīvotāji pauž sašutumu par to, ka katalizatoru pārstrādes rūpnīcu varētu celt tieši Grobiņas apkaimē. Mēs vēl joprojām esam pret citu pasaules reģionu valstu bīstamo atkritumu pārstrādi, jo no mums tiek slēpta informācija. Projekta virzītājs pauž neizpratni par viņa prāta nepamatoti noraidošo attieksmi, norādot, ka pagaidām no vides pāraudzības valsts biroja nav saņemts ietekmes uz vidi novērtējums. Man nav saprotams, kā teiksim, šeit klātesošie cilvēki publiski un diezgan skaļi saka, ka šī te rūpnīca būs kaitīga, neveselīga un tāda. Viņiem pirms to ir pateikusi oficiāla valsts iestāde atbildīgi par to ar desmitiem specializētu darbinieku, kas šo projektu vērtē. Šie deputāti un cilvēki bez attiecīgās kvalifikācijas jau ir pieņēmuši lēmumu publiski to pateikuši. Ietekmes uz vidi novērtējums vēl nesot gatavs, jo vides pāraudzības valsts birojas projekta virzītājiem lūdzas sniegt papildus informāciju. Šobrīd notiek tās sagatavošanas process un atbildes uz biroja jautājumiem tikšot iesniegtas tuvāko nedēļu laikā. Viņi nevar saņemt atļaujus, vēl vides pāraudzības valsts birojas izskata viņu pieteikumu, saņem iesniegumus, gatavo pieprasa papildus informāciju. Un viņiem ir termiņš līdz nākošā gada martam iesniegt būvvaldē būvprojektu minimālā sastāvā. Ja tas netiek izdarīts, mums ir tiesības vienpusēji uzteikt līgumu. Ja līgums tiks lausts un rūpnīca netiks uzcelta, Dienvidkurzemes novadām ies secen šajā objektā nodarbināmo 25 līdz 35 cilvēku nodokļi, kā arī investīcijas. Projekta attīstītāji jau vairāk kārt pauduši, ka līdz ar rūpnīcas darbu uzsākšanu viņi ir gatavi ik gadus novada infrastruktūras attīstīšanā ieguldīt pa 100 000 eiro. Arguts Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.